Viņš ir skolotājs leģenda. Viņa bijušie audzēkņi sevi dēvē par lapsēniem, un sērskābas formulu varētu noskaitīt kaut uzmodināti nakts vidū. Viņš ir bijušais ķīmijas skolotājs Jānis Lapsa. Ar aplausiem un ovācijām vasaras vidus svinēšanas svētkos bijušais Talsu valsts ģimnāzijas ķīmijas skolotājs Jānis Lapsa tika uzņemts par biedru klubiņā ar sirdi Talsos par ilgadēju un atbildības pilnu darbu. Prieks sirdī bija? Apmierinājums. Apmierinājums par ko? Par to, kas tev ir rakstīts. Skolotājs priecājas, ka esam sarunājuši interviju tieši Talsu valsts ģimnāzijā, jo tā izdevies pabūt savā kādreizējā kabinetā. Te jau būtībā nekas vairs no tā, kas man bija. Praktiski nekas vairs nav. Pēc mācībām Cēsu skolotāju institūtā Sadala Bauskas puisi laimīgi atved uz Talsiem. Viņaprāt, labs pedagogs ir tāds, kuru ciena un skolēni pieņem. Viņi jāsaprot. Un varbūt, ka tas ir, kā saka, Dieva dots talants, vai ne? Man nav bijušas problēmas ar disciplīnu, ar to. Jūs pats arī kaut ko varējāt mācīties no bērniem? Pacietība. Varbūt mazliet vairāk brīvības sajūtas. Nu, kā jau pusaudžiem? Mēs varējām arī izlikt pa logu, tad, kad gribējās no stundas mukt projām. Nu, viņš pakaļ gan mums neleca. Bet pasmieties viņš par to prata. Lapsa saņēmis nopelniem bagātā skolotāja nosaukumu un to, kuram katram nedeva. Viņš ne brīdi nenošēlo, ka visu mūžu atdevis pedagoģijai, bet šodien skolā negribētu strādāt. Agrāk tomēr skolnieki būtībā centās apgūt visu, jā. Bet tagad kaut kādu vienu priekšnetiņu. Stingrs un prasīgs, taču ļoti labs ķīmijas skolotājs. Tādu viņu atceras bijušie audzēkņi. Lielu lomu viņa stundās ieņēmuši praktiskie uzdevumi. Pētot pudelīšu skaitu laboratorijā, skolotājs Lapsa spriež, ka tagad tāda laikam notiekot reti. Trīs cilvēki parasti bija pie tāfeles, kaut ko tur rēķina, trīs bija pie, kā saka, lielās letes, tur bija mēģinājumi, un pārējiem mums atlika tikai skatīties. Un periodiski viņš, protams, viņam patika kaut kā ironiski tā kaut ko pateikt. Vai nu tas radīja uztraukumu, vai tieši otrādi pielika pie vietas un lika saprast, ka kaut kas tā īsti nav. Viņš vienmēr zināja, kurš ko nezina. Un tieši to, ko nezina, to viņš arī paprasīja. Viņš bija ļoti ieturēts cilvēks, pat ļoti. Un, ja es teiktu, ka es viņu ļoti paziru, man viņš ļoti patika, tad es pateikšu arī, ka man no viņa bija baila un liela pietāte. Varbūt reizēm man viņš likās netaisnīgs, vai varbūt kādam citam skolēnam likās, ka viņš ir pārāk biedējošs. Kaut kas tur bija pa īstam tai pamatā. Par ko jums pašam vislielākais gandarījums no tiem 47 pedagogu gadiem? Kā es uz daudziem cilvēkiem iedevis to, kas viņiem ir vajadzīgs. Brīvajā laikā skolotājs aizrāvās ar makšķerēšanu un braucieniem ar motociklu, bet tagad viņš smējas, ka baudot pensijas labumus. Lasīt var, televizoru skatīties var, šur tur minimāli var aizbraukt, tad kaut vai uz Zemgales pusi. Pēc aiziešanas no skolas 2000. Gadā skolotājs Lapsa vēl pasniedza privātas stundas. Pēdējos gados gan neviens interesi neizrādot. Bērni šodien vairs negrib mācīties, viņš saka. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgziņš, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.